Jau pavisam drīz sāksies lielais skrējiens pēc iespējas klātienē vērot šā gada viens no visvairāk gaidītajiem notikumiem. Biļetes uz dziesmu un deju svētkiem nonāks pārdošanā pakāpeniski sākot no 15. maija. Pirmā sāks tirgot biļetes uz nozaru koncertiem, pēc tam 17. maijā biļetes uz deju koncertiem, bet pēdējās 19. maijā biļetes uz koru koncertiem Meža parkā. Un kopumā no biļešu pārdošanas plānots iegūt 7,5 miljonus eiro. Par biļešu cenām sākumā noteikti jāmin, ka no kopumā 52 pasākumiem 21 būs bez maksas, bet tajos pasākumos, kur biļetes jāpērk, to cenas būs ļoti dažādas, sākot no 5 eiro līdz pat 100 eiro par biļeti. Tā kā kopskaitā maksas pasākumi ir daudz, tagad turpinājumā par vērienīgāko pasākumu cenrāšiem. Svētku gājienu laikā sēdvietas skatītāja tribīnēs maksās 25 eiro, savukārt ieejas svētku atklāšanas koncertā 40 eiro. Koru lielkoncerta, tīrums, dziesmas ceļš, biļets maksās no 15 līdz 70 eiro. Deju lieluzveduma, mūžīgais dzinējs biļešu cenas būs no 20 līdz 100 eiro un noslēguma koncerta kopā augšu biļešu cenas būs no 20 līdz 100 eiro. Bet sadziedāšanās nakts biļets maksās 10 eiro. Arī šajos dziesmu un deju svētkos atsevišķām grupām pienāksies atlaides 10%. Atlaide tiks piemērota goda ģimenes apliecības īpašniekiem, personām ar 1., 2. vai 3. invaliditātes grupu un politiski represētajām personām. Un šajā gadā svētku dalībniekiem bija iespēja iepriekšējā rezervācijā izpirkšanai pieteikties vienai biļetei uz savas nozares svētku koncertu. Šādu iespēju izmantojuši 33 tūkstoši svētku dalībnieku, kuriem savas biļetes būs jāizpērk no 22. māja līdz 4. jūnija. Un ja tas netiks izdarīts, biļetes nonāks vispārējā pārtaļā.